Ja pilsētā ir karsts laiks, jums jābrauc uz pludmali. Pludmales kompleksa Čaika Family aicina jūs uz Jūrmalu. Par visu, kas ir nepieciešams pludmalei, mēs esam padomājuši. Guļam krēsla saules sargu dvieļu no bērnu laukumiem, uzkodām jebkurai gaumai uzmundrinošiem, atsvaidzinošiem dzērieniem. Tas viss tikai pie mums. Vai var meluži dubulti dzinteri, Jūrmalas stacijas, kur jūs komfortabli varēsiet atpūsties pludmalē ar visu ģimeni. Take a break, relax and fly. Informācija mājaslapā www.caika.lv. Sunshine.